Sveiciens svētkos! Apkārt tik balsts, uzslidzis sniegs, lēmīgi pie eglītes stāv, acīs mirds prieks. Atnāciet ciemos, es lūdzu, būšu priecīgs, esmu klus. Atnāciet lūdzu, jaunais gads jau klāt. Eglītes maržo un mirds, atstiņās prieks, satrauktas sirds, atstiņās prieks, satrauktas sirds, eglīte mirds. Eglītes maržo un mirds, atstiņās prieks, satrauktas sirds, atstiņās prieks, satrauktas sirds, eglīte mirds. Es sajaucu, bet tas nekas. Nu čau, pie manis šodien ciemos ir grupa Subscriptum. Čau! Tas ir Kristers un tas Maikls. Man vēl, protams, sauc Katrīna Dimantā. Kā jums iet, poši? Ļoti jauki. Labi, Ar Ziemassvētku laiks ir nepacietību klāt. gaidām Ziemassvētkus, jā. Es arī. Vai esat sagatavojuši jau visas dāvanas, ko likt zem eglis? Vēl nē. Vēl nē, vēl Kā nē. vienmēr pēdējā brīdī. Man prātā jau ir viss, ko es gribu nopirkt, man vienkārši jāaiziet līdz lielveikalam. Nu tas ir, bet zini, tas jau ir svarīgi. Galvenais ir pierakstīts lapiņas un tad ķeksēt ārā, lai Zini, kā nenopērk viss jau būs visu. izpirkts beigās. Tāds sāksies. Tā mums tā gadās, jā. Nu, kā jūs vispār svinat ģimenē svētkus? Nevis ģimenē, nu, kā jūs svinat mājās vien paši vai braucat ciemos pie ģimenes, visi sanāk kopā? Nu, es braucu pie ģimenes uz Madonu. Tas brīdis, kad es aizbraucu uz Madonu, padzīvoju ilgākās brīvdienās. Madonna arī satiec? Smieklīgākais ciemu joks. Tāpat kā naukšanos vienmēr ir disko. Jā, Nav? Es tikko biju, diemžēl nav, bet tur ir sniegs. Šitik. Un tavā ģimenē? Nu, manā līdzīgi, jā. Ar ģimeni pie eglītes. Visi tiekamies. Un klausties Madonna? Un klausīties. Vai Nav nav šādi šeit? izskals. Labi, labi. Nu, un kāds jums ir tās dāvināšanas tradīcijas? Jums ir kaut kāds? Nu, mums ir Secret Santa. O, Es varu paskaidrot slavenais tekstu. rūķītis? Jā, jā. Pasties, viņš tik mēs prieks, viņš saka, izlozējam. kāpēc slavenais? Es gribu būt klāt! Vai Mēs nodemonstrēt, izlozējam. rekur eglīti un rekur Jā, jā. Santu. Un nezini, kurš tev dāvinās dāvanu. Jā, jā. Tad kā, ja tev nepatīk, tad tu nezini, kur vainot. Jā, nu, piemēram, ja kādam nepatīk tas, ko esmu uzzinājis, es jau visu vakaru un neatklāju, ka tas bija es. Man jau nav jāsaka. Bet, nu, kāpēc, lai nepatīk? Ziemassvētkos dāvanas, taču ir forši, kas, ko tu saņem, tas jau nāk no sirsniņas sagādāts, ja ne, un priecīgs. Jebkurš instruments man iepriecinās. Un tavā ģimenē vai jums? Manā ģimenē, nu jā, kādreiz mēs arī katram dāvinājām, bet tagad esam izauguši un tagad daram tā, ka Vairs starp nedara ģimenēm- tas džempers starp visiem ģimenēm, jā. Uz rīņu. Tas zeķis, jā. Šis ir manas māsas džempers, tas bija mana brāļa džempers. Tā kā vīsliņi. Tas bija tēta. Man ļoti patīk taksis, starp citu. Jā, man mājās viens tāds arī skraida apkārt. Viņš ir kā dāvana. No. Jā. Viņš atstāja dāvanas. Es ceru, ka es nedāvināju vēl vienu taksiju šodien. Pietiks. Bet iedomājies taksi tādu kabriolētu, tādu varētu, ne? Jā. Labi, piedās to podcastu. Nu jā, nu mūsu ģimenē mēs starp ģimenēm sanāk. Nu, 3 ģimenes esam jau izauguši. Jā. Un tad viena ģimene otrai un tā uz riņķīt. Un katru gadu arī pamainamies tajā secītiņā. Un kam tev jādāvina šogad? Man Viņi drīkst zināt to? vecākiem. Vecākiem. Vecāki. Viņi grib zvangu, ja? Nē, viņi grib friteri. Tas pats! Bet viņš jau arī labi skan. Friters arī labs skats. Vispār friters ir laba dāvana. Tu šo basu gribi. Es gribu basu, jā. Vajag labi, ja, no tavs. Man iepatikās, viņš tāds maziņš un kompakts un paņem kabatā līdz, kur vien vajag. Nu, es ceru, ka jums būs Vajag priecīgi. paņem kabatā. Paņem kabatā līdz. Es šaklēju kāds. Kur palika kaut ko? Wow, es nezinu, ka viņi tā var pazust. Labais, puiši. Atļaujiet man pateikties jums. Paldies! Dziesmiņa skan, priecīgi man, priecīgi jums. Apstāles pasaules maida. Es zinu, es jūs mīlu, tas ir viss. Atnāciet lūdzu. Jaunais gads jau klāt.
veselības pilnas. Un tiekamies atkal. Priecīgi! Paldies! Ukulele Rīgā, skriešu to. Ukulele